Ar smažīgiem ziedu klēpiem un iegūtu pieredzi šī diena paliks atmiņā Talsu kristīgās skolas absolventiem. Arī Marekam Lēvaldam, kuru cerebrālā trieka jau bērnībā iesēdinājusi ratiņkrēslā, bet kurš tāpat kā citi jaunieši pildīja gan mājas darbus, gan devās klases ekskursijās. Jau trešo reizi kādā no dzīves nozīmīgākajiem brīžiem kopā ar Mareku ir arī panorāma. No Talsiem ziņo Karīna Rubene. Viņi nevarēja izskriet starpbrīdī, pirms nebija sakrāmēta arī Mareka soma, un viņš pats nogādāts nākamajā klasē. Un varbūt grūti iedomāties, ka tagad tik staltajiem puišiem kādreiz spēka bija pavisam maz, tāpēc smagos ratus nes neviens negribēja. Šodien ir citādi, rati brauc pa priekšu, jo tieši pateicoties Marekam Lēvaldam, pieci skolas absolventi ļoti agri iemācījušies cilvēku mīlestību un sapratuši, ka ne visas lietas, kas mums dotas šajā dzīvē, ir pašsaprotamas. Tas jau ir. Ļoti daudz devis arī mums, un mēs paši to saprotam, ka šis ir pēdējais laiks, ka mēs esam kopā ar Mareku. Un, Vai tas ir bijis grūti? Sākumā bija grūti, jā, saprast, kā, ko viņš grib pateikt. Īstenībā viņam arī grūti ir runāt. Un tagad jau tas ir paši saprotami palīdzēt un rūpēties par Mareku. Manuprāt, mēs esam diezgan saliedēta klase un mēs tā stipri turamies kopā. Un Mareks noteikti mums ir iemācījis līdzcietību un sapratni. Mēs redzam arī, kā ir pasaulē un jā, mēs varam piedzīvot to, kad ir jāpalīdz, ka ir jābūt iejūtīgiem, saprotošiem. Direktori saka, šie jaunieši kā neviena cita klase ir nobrieduši savā domāšanā un izvēlēs. Anete, piemēram, tālāk grib studēt medicīnu. Un kā vienīgā meitene apsveicēju rindu sagaida pirmā. Nākamā ir Mareka kārta. Samulsis satraukts, bet lepnis par paveikto un priecīgs par saviem svētkiem šodien ir Mareks. Ar milzīgu gandarījumu viņa emocijas vēro arī mamma. Pagaidām noteikti Mareks drusku atpūtīsies un uzlabos savu veselību, un tad nākotnē redzēs, varbūt tālmācībā kaut ko pamācīsies, bet pagaidām noteikti nedaudz atpūtīsies. Jo mācīties, es saprotu arī skolotājiem, ka viņam patīk, viņam padodas. Viņam patīk un viņam padodas, viņam īpaši patīk matemātika un fizika, teiksim, tādi priekšmeti. Viņš ir precīzs un cītīgs un rūpīgs. Mareks vēlējās tālāk mācīties vidusskolā, un mums nebija iespēja viņam to nodrošināt. Un tad es kādus vairākus gadus vācu ziedojumus, lai mēs varētu celt jaunu vidusskolas sēku, kas arī būtu invalīdiem draudzīga. Tas nozīmē, ka ar savu mīlestību pret zināšanām Mareks ir pasniedzis lielisku dāvanu arī citiem jauniešiem ar īpašām vajadzībām, proti iespēju mācīties. Mans vēlējums varbūt būtu tāds, lai visiem pasaules kārdinājumiem, kas nāk priekšā un visas tās pasaules situācijas, kādas mums šobrīd ir, lai viņi tomēr saglabā to savu sirds siltumu un mieru, ko viņi ir guvuši arī šeit, mūsu skolā, un lai viņi to nezaudē. Karīna Rubene, Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.